Ja man ir jāpiesaka šīs dienas tēma, es teikšu tā. Ak, mana vecā pakaļa, cik esi krokaina, sen pagājusi jaunība, kad bija apaļa. Visi zin šīs rindas. Nu jā, stāsti par novecošanu šodien. Šodien mums ir eksperti, kuri katrs no sava leņķa palūkosies uz to, kas tad notiek ar cilvēku organismu, kāpēc mēs novecojam. Šorīt no rīta man viens ļoti augsts cilvēks uzdeva jautājumu. Jā, bet kāpēc tad tas notiek? Kāpēc cilvēks noveco? Atbild tā kā skaidri, visi saprotams un zināms. Tas tā kā kurpi, tu nopēc kurpi, tu viņu valkā, vienā brīdī viņi novalkāti. Nu, čau, cauri, kurpi beidzās, saplīst, kaut kas tur izkrīt, kaut kas notrūkst, nodilst, galā. Es savukārt teicu, ka nu, pagad tik vienkārši nav kurpe, kurpei nav apmaiņas ar ārējo vidi, gan vielu, gan enerģiju veidā, kurpe nereģenerē sevi non-stopā, kā to dara cilvēks. Mēs visu mūžu uzņemam kaut ko no apkārtējās vides un kaut ko sevī atjaunojam. Šūnas visu laiku dalās un visu laiku notiek tātad kaut kāda reģenerācija. Tad jautājums tiešām, kāpēc tā pakaļa paliek krokaina un vienā jaukā brīdī vispār vairs nelietojam, teiksim tā. Mūsu eksperti šodien, Latvijas organiskās sintēzes institūta laboratorijas vadītāja Maija Dambrova. Maija būs mūsu pirmais runātājs. Tagad var aplaudēt! Latvijā cilvēki uzskata, ka cilvēks vairs nav jauns, kā jums šķiet, kad pēc 42 gadiem. Savukārt, kad cilvēks ir vecs pēc 62 gadiem, tad lūk šis te laika periods starp 42 un 62 patiesībā ir tas, kur izmantojot manipulāciju zālēm ar savu dzīvesveidu, mēs varam šos 62 sagaidīt vairāk vai mazāk kvalitatīvi dzīvojot. Es ceru, ka es mācēšu. Tā izskatās pasaule pēc vecuma. Un tas, kas ir zaļie apgabali, tur katrs desmitais un drusciņ vairāk, ir vecāks par 65 gadiem. Un kā mēs redzam, arī Latvija blīti kopā ar visu Eiropu iekļaujas šajos te, nu, kur katrs desmitais ir vecāks par 65 gadiem. Vēl 100 gadus atpakaļ kaut ko tādu neviens iedomāties. Nevarēja, ka būs tik daudz veco cilvēku. Kā rezultātā arī vecs cilvēks bija brīnums, ko visi gribēja, nu, tā kā uzskatīt par gudru, par tādu vērtību, ja, bet jo vairāk šo veco cilvēku kļuva, jo šobrīd pasaule lēnām sāk domāt arī, nu, par to nastu, kas ir šis vecums, tīri arī tiem jaunajiem, kam vajag gan pabarot, gan izārstēt tos vecākos. Bet šis stāsts, nu, mirklis fiksētais pirms 2008. Gadu. Ja mēs paskatāmies, kas tiek plānots uz 2040. Gadu, tad šo valstu, kur arvien vairāk ir, nu, teiksim, katrs desmitais virs 65 gadiem, kļūst daudz vairāk. Par ko priecājas, protams, farmācijas industrija, par ko būs mans tālākais stāsts. Ja tā ir diezgan prognozējuma, nu jā, cilvēku daļa, kas gribēs ēst zāles, no vienas puses, no otras puses, protams, ka ir jārūpēs, lai šī cilvēku daļa būtu maksāta spējīga un varētu gribēt ārstēt. Te ir šis te izmaiņas pēdējo, varētu teikt, 100 gadu laikā, ja paskatās uz pirmo stabiņu paziņo, kur 1900. Gadā tikai ASV 4% iedzīvotāju bija šie 65 gadi. Savukārt, tuvojoties 2000. Tas jau ir apmēram trešā daļa cilvēku. Un šajā sakarībā es gribēju nocitēt drusciņu pazīstamo kardiologu Andreju Ērli, kas šī gada Playboy intervijā ir izteicies, ka normāli mēs varam dzīvot 120 gadus. Ir speciālisti, kas uzskata, ka ir reāli 135, bet Andrejs Ērlis domā, ka 120. Tas nozīmē, ka, piemēram, jā, ir jau viena trešdaļa iedzīvotāja virs 65, tas nozīmē, ka īstenībā, tad, jā, dzīvojam to 120, tad 65 pārvēršas par pusmūšu.
Nevis tā kā, nu, teiksim, arī Latvijā daudziem pensionāriem liekas, ka tās dzīves beigas īstenībā, tad viss vēl tikai sākas. No tās pašas intervijas ir apraksti par 50-gadīgām meitenēm, skaistos bikīnī, kuras ir gatavas dzīvei, bet viņas ir jau nopelnījušas savu pensiju. Ar ko slimo? Un ko, teiksim, zinātne, tā skaitā arī mēs nodarbojamies šajā sakarībā. Lielākā daļa zāļu, kuras ir, nu tā, teiksim, kur ir visvairāk to zāļu, kas tiek meklētas, tā ir Alzheimera slimība un vecuma demence, kad smadzenes lēnām sāk atvadīties. Tā ir vecuma depresija, diabēts, kas tomēr arī ir dzīves otrās puses, īpaši otrā tipa diabēts saslimšana. Tas ir artrīts, no kā sāp locītavas, tā ir osteoporoze, Parkinsonisma slimība un arī citas, ja, kur ir tiešām ļoti daudz gan naudas zinātnē, gan arī tās praktiski ir lietas, kas risinā šo veco cilvēku problēmas. Un pārdotākās zāles atkal, tas ir, teiksim, lielie produkti, kas, nu, teiksim, sagādā gandrīz piekta vienākuma farmācijas firmā. Tā ir holesterīna samazināšana, protams, tas ir kopā ar kardiovaskulārajām slimībām, kas atkal ir mūža otrās puses slimības, asins spiediens, šizofrēnija un tā tālāk. Tā ir skaitījā tā depresija, tā ir skaitā šī vecuma depresija, tās ir tās lietas, kuras, nu, veciem cilvēkiem ir būtiskas. Bet tās ir arī šīs saslimšanas, kuras, nu, labi, dažiem ir, teiksim, tādas kurpe un tie gēni no dzīves sākuma tādi, kas ļauj, teiksim, nodzīvot līdz tiem 90 pāri gadiem un būt perfektā veselas un fiziskajā stāvoklī, ja? Bet šīs ir tās lietas, kuras, pie kurām, šīs ir tās saslimšanas, pie kurām savas dzīves laikā mēs sevi pamazām novedam. Un es tā saprotu, ka nākošie eksperti vajadz pastāstīt, kā līdz tam nenovest, ja? Bet tās ir lietas, par kurām būtu jādomā. Pat nesasniedzot vēl šos 42 gadus, kad mēs, nu, tā kā pēc Latvijas iedzīvotāju uzskata vairs jauni neesam. Un tad tas, es, tā kā šis ir diskusiju pasākums, es biju diezgan satriekt lasot šo tekstiņu, kas tagad sāk šeit parādīties. Tas ir dažus gadus atpakaļ, jo es par to tādā izpratnē nebiju domājis. Nu, arī populāra latviešu grupa dzied, ka, ja jau beigas visiem vienādas tāda dzīve izdodas, nu, tās beigas ir stipri dažādas. Un ar mūsu farmācijas industrijas un ar mūsu pasaules zināšanu līmeni šīs beigas tomēr arī var tikt organizētas kaut kādā veidā. Šī ir intervija no Rīgas laika. Dažiem cilvēkiem pilnīgi pārliecinoši iemesli, kāpēc viņi grib mirt. Viņiem šausmīga slimība, viņi ir paralizēti, vai lēnām mirst no vēža, viņi negrib dzīvot. Kāpēc viņi būtu jāspiež dzīvot? Es neredzu tam nevienu nopietnu argumentu, īpaši ASV, kur medicīnas tehnoloģijas, lai ļauj pagarināt dzīvi par spīti tam, ka dzīves kvalitāte ir ļoti zema. Mana māte nomira, kad viņai bija 90, daudzus gadus viņa bija pilnīgi senila, viņa nespēja runāt, nespēja kustināt rokas, nevarēja paiet. Mans tēvs mira 96 gadu vecumā. Vēl 6 mēnešus pirms nāves viņš bija ļoti labā formā, bet pēdējo mēnešu bija šausmīgi. Mans tēvs šajos pēdējos 6 mēnešos iztērēja 300,000 dolāru. Lauku slimnīcas gada budžets. No kuriem viņš pats nesamaksāja ne centu, piekto daļu sedz apdrošināšanas kompānijā, tā bija milzīga naudas laika un enerģijas izšķiešana. Viņš tāpat nebūtu dzīvojis daudz ilgāk, dažas paudzes iepriekš veca cilvēka saslima un drīz vien nomira. Viņš piederēja pirmajai paudzei, kurā cilvēki var smagi saslimt, bet viņus gadiem tur pie dzīvības. Viņš gribēja, lai viņu ārstē, un tas tika darīts. Bet mana paudze, kas ir redzējusi, kā ar medicīniskās aprūpes palīdzību pēdējos gadus pavada viņa vecāki, negrib, lai viņus uztur pie dzīvības, tikai tāpēc, ka tas kādam ārstam ir finansiāli izdevība. Un šis, teiksim, daudzas lietas, no šīs zināšanas, kuras mēs iegūstam, tā ir skaitā par veselību, tā ir skaitā ar veselīgo dzīvesveidu, kur mēs arī tā pati Amerika, vismaz veselīgi dzīvojošā daļa, ir iemācījusies skriet, lai sirds spēcīgi strādātu. Problēma ir šīs smadzenes, kuras lēnām sāk apkāpties, ja tā varētu teikt, un tas atkal notiek dziļi individuāli, kā kuram. Un es arī esmu redzējuši šos cilvēkus, kam ir tie 90 pāri gadi, un kas ir, lai dod Dievs visiem tik skaidru saprašanu un dzīvē iegūtās zināšanas, kas tiek pielieto
tā nav. Un ir lietas, kur farmakologi, tā skaitā es, nu, īstenībā var palīdzēt. Domāt gudrāk. Jā, nu, te īsti nevadadzēt, bet lietas, kas, kā tad dzīvot? Nomierināties, fiziskā aktivitāte, draudzēties, un šai sakarībā manas laboratorijas jaunieši joko, ka tāpēc vajag tik lielu biblioteku, lai visi pensionāri tiktu pie datoriem un varētu draudzēties un komunicēt citiem, un turpat koncepti, un var cikot tā, kur sociāli un novecošanai perfekta vieta. Darīt to, ko jūs mākat vislabāk darīt, jo dzīves laikā ir iegūtas šīs zināšanas, kur iespējams jūs esat visgudrākais cilvēks savos gados un ar šo pieredzi un tādu mierīgu saprašanu par lietām. Un tas īpaši attiecas uz augstu līmeņu profesionāļiem, kontrolējiet hormonus un labi izgulieties. Un tas šī smadzeņu lietas ļoti labi darbosies. Un pēdējais kļūstiet par akadēmiķiem. Tas ir vēl vien no iespējām ilgi dzīvot un skaidri saprast lietas. 2011. Gada rudenī tie ir sareikināts, ka akadēmiķiem vidējais vecums ir 70 gadi un korespondētāju locekļiem 62 gadi. Ja? Bet tas nozīmē tikai to, ka ņemot vērā, ka tur tik daudz jaunu cilvēku nemaz nav, ja? Tad īstenībā ļoti ilgdzīvojoši mūsu akadēmiķi. Un, piemēram, Austrijā ir sareikināts, ka nu, tā paša vecuma grupā akadēmiķiem un nu, tā teikt, parastajiem mirstīgajiem, ir par akadēmiķiem par 45% zemākas mirstības līmenis nekā vidējiem iedzīvotājiem. Tad darbiniet smadzenes, vienalga, vai tās būtu krustpārtu mīklus vai komunikācija datorā, tas palīdz saglabāt skaidru saprašanu. Tas arī viss šodien to manis. Paldies. Pirmie, jā. Paldies, Vāja. Jā, paldies, Vāja.